ieklausīsimies Marcos un Jāņa evaņģēlijā 3. nodaļas. Dievs tā pasaule vienmēr, ka Devis savu vienīgo dēlu, lai neviens, kas viņam tiks, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē, nevis lai tas pasaule kristu, bet lai pasaule caur viņu tiktu glābta. Tie ir svētku rakstu. Nedēļās, pirmajās nedēļās pēc Trīsvienības svētkiem beidzot esam izlasījis Ričarda Rora grāmatu Dievišķā deja latviešu valodā. Grāmata, kura gan droši vien pārspīlē, jo tas man nedaudz ir raksturīgi, grāmata, kura man šķiet līdzinās Lutera 95 tēzēm. Savā veidā. Šīs tēzes, kā zināms, savulaik izraisīja revolucionāru pārmaiņu un atjaunotnes vilni kristietībā, to mēs tagad saucam par reformāciju. Tas viss pacēla kristietību līdz šim nezināmā izaugsmas pakāpē, kuras augļus mēs baudām joprojām. Un arī šī grāmata vēstīja par kristietību, kāda tā būs nākotnē. Un jau šur un tur ir sākus būt tagad. Un ļoti iespējams, ka šīs grāmatas idejas kopā ar daudz citu cilvēku, līdzīgi domājošu cilvēku atklāsmēm, izjūtām, izraisīs pārvērtību kristietībā un tās pacelšanos kādā vēl citādākā izaugsmas attīstības pakāpē. Šī grāmata, tie no jums, kas esat tajā ieskatījušies, jūs zinat, ka šī grāmata sākās ar tādu tuvāku ieskatīšanos daudziem no mums zināmajā Andreja Rubļova 15. Gadsimta ikonā Svētā Trīsvienība. Šajā ikonā pie četrstūraina galda sēž trīs, kuri viens uz otru skatās dziļā cieņā, viņi ēd, kā jau austrumos parasts no viena trauka, davās šajā ēdienā. Bet viens no viņiem svētais gars ar roku norāda uz tukšo vietu pie galda. Jo galds četrstūrains, un viņš norāda uz to tukšo vietu, kur paredzēt ceturtajam. Kam tā varētu būt paredzēta? Kuru svētais gars te aicina? Pie šo triju galdu. Ilvokojoties ikonā uzmanīgāk, var pamanīt, ka uz galda priekšējās malas ir uzgleznots tāds neliels četrstūrains caurums. Un daudz vēsturnieku uzskata, ka spriežot pēc līmes paliekām uz ikonas oriģinālu, varētu būt tā, ka šajā vietā ir bijis pielīmēts spoguls. Mums varbūt tas nešķiet nekas īpašs, aktu mūšu, kur gan varētu nepielīmēt spogulu. Gal galā mēs pat visu altāru gatavojamies taisīt no stiklu, kurā varētu atspoguļoties gan gaismas, gan baznīcas sienas, gan arī mēs paši, ejot altārim tuvāk. Taču ikonai šāda detaļa esot ļoti neparasta. Ikonas priekšā parasti nenovieto spogulu, jo spogulim ir tikai viena nozīme. Tajā sevi ieraug katrs, kurš pienāk pie spoguļa tuvāk. Katrs, pienākot tuvāk svētai trīsvienībai, pārsteigts konstatē, ka pie triju galda ceturtajā vietā viņš redz sevi. Izrādās, katram cilvēkam ir vieta pie šī triju galda. Jo šie trīs nesēž pret mums ar mugurām vai nosvēgtā lokā, risinot kādas tur tikai tādai trīsvienībai saprotams problēmas, bet viņa sēž ar sejām pretī. It kā aicinot, un ne jau it kā, aicinot, gaidot, ielūdzot šo ceturto, mani, tevi, visu cilvēci, visu esību. Mēs piederam
trīsvienībai, šiem trim. Un tā seno kristiešu izjūta un atklājums un Dieva pieredze un spēj šo pieredzi noformulēt kā trīsvienības mācību. Šī daudzus gadu simtus vecā ikona un šī tagad tikai pirms gada izdotā grāmata, kuru šajās nedēļās izlasīja, ir tikai viens pavediens un musturs no daudziem līdzīgiem mūsu laikmatā, kas apgriež kājām gaisā mūsu daudzu līdšinējos priekštatus un paver reibinošu nākotnes garīgās izaugsmas lauku. Jo senajiem kristiešiem, un es domāju, ar to arī kristietība pamat atšķirās no visiem pārējiem garīgo meklējumu ceļiem un visām ticības pārliecībām, senajiem kristiešiem Dievs nebija tāds statiska būtne, tāds objekts, kaut kas atsvešanāts, kā tāds grieķu zevs, kur sēž uz mākoņu un šķeļ zibējus. Dievs nav būtne, kura var novemt reizēm mīlēt un reizēm nemīlēt, nu, kad viņai uznāk mīlēt, tad viņa mīl, nu, kad kaut kas tur uznāk, tad nemīl. Tā nē. Dievs arī nemaz nav seno kristiešu izpratnē tāda persona, kā šodien mēs saprotam, kas ir persona, kā viena no visiem citiem un viss apkārtēji atšķirt tādu autonomu būtni, kas darbojās tādā bieži vien pašpietiekamā režīmā. Senie cilvēki domāja, ka persona ir dinamiska uz attiecībām balstīta parādība. Senie cilvēki dzīvoja daudz vairāk kopā nekā mēs, un viņos nebija izveidojusies tāda izjūta, ka cilvēks var kaut kā eksistēt tā viens pats. Viņi daudz vairāk kā mēs jutte šo atvērtību, šo robežu neesamību starp cilvēkiem. Viņi vairāk kā mēs viens otru izjūta kā atvērtu daļu kādā lielākā veselumā. Un tāpēc arī Dievs ir attiecības, ir kopība. Viņš nav viens, bet viņš ir trīs. Viņš nav objekts, bet viņš ir subjekts. Viņš ir kopība, norise. Viņš ir būt kopā, bet būt kopā. Un varbūt pat vispār tikai būt, nozīmē mīlēt. Nevar būt kopā, ja nemīl. Tāpēc Dievs nav tāds, kurš pieņem lēmumu mīlēt, nu, kad esam izsūdzējuši savus grēkus vai kādu laiku esam bijuši labi. Viņa mīlestība nav atkarīga no mūsu vērtības vai nevērtības, vai ko mēs izdarīt ar savu dzīvi, viņš turpina mūs mīlēt. Viņš nekad nav pieņēmis lēmumu mūs mīlēt. Viņš ir mūs mīlējis vienmēr. To vajag saprast. Mēs tiekam mīlēt. Nekad nav bijis citādāk. Mēs tiekam pestīti, mēs dzīvojam mīlēt. Un tā man šķiet ir tā labākā vēsts, kādu vien ir iespējama. Jo viņš, Dievs, ir pat mīlestība. Viņš nevar nemīlēt, jo citādi viņš vairs nav Dievs. Un mēs zinām vis kaut kādas tādas Dievs, kas izsitas par Dieviem varbūt. Tos mēs pazīstam. Kur vienā brīdī ir tāda ļoti atvērta un tā, un tad piepeši vairs nav. Trīsvienība mīl mūžīgi. Trīsvienība vispār necenšās nekur izsisties. Tā vienkārši ir, un viņa ir absolūti mierā ar sevi. Trīsvienība ir tā, kas saka, es esmu, viss ir labi. Un šis es esmu ir nevis kādā pārākuma tonī vai draudu tonī, ka nāk viens mums virsū un saka, es esmu, bīstieties. Bet tas ir tā, kā to saka koks, tā, kā to saka zāle, tā, kā to saka suns vai klins vai kaķis. Dievam vispār nekas un neviens nav objekts. Jo viss ir viņa radīts nevis lietošanai, bet gan attiecībām. Cilvēku vispirms, bet tad arī viss pārējais. Ja vien spējam to apzināties un aptvērt, ka tā var būt. Dievs vispār cilvēku un visu savu radību
visu, ko viņš ir radījis, viņš nemīl kā objektu. Nu, tā kā mēs mīlam savu telefonu vai savu mašīnu, vai iemīļoto mūziku, vai savus papīrus kaut kādus. Bet viņš mīl visu, cilvēks vispirms, un tad arī vispārējo, kā subjektu, kā mēs mīlam savu otro pusi, kā mēs mīlam savus bērnus, kā mēs mīlam vecākus vai draugus. Mēs esam radīti pēc šīs attiecību līdzības. Tas ir tas Dieva tēvs un līdzība, ko mēs katrs nesam. Mēs esam radīti kā subjekti, nevis objekti. Un to ir ļoti svarīgi apzināties. To ir ļoti svarīgi atcerēties. To ir ļoti svarīgi neaizmirst. Jo tas maina visu perspektīvu, tas maina visu, kā mēs uztveram realitāti. Mūs veido tās pašas attiecības, kas ir starp tēvu un dēlu un svēto garu. Un varbūt tā ir tā domāšanas maiņa, kurā ir jānāk šajā pasaulē tieši šajā laikmetā, ka mums ir jāmācās visu esību, neko šajā esībā vairs neuzskatīt par objektiem. Neko no tā, kas ir radīts, neuzskatīt par objektiem, kas ir Dieva radīts. Un, protams, jāsāk ir ar cilvēkiem, jo arī tos mēs tik daudzkārt, tik dažādā veidā uzskatām par objektiem, ar kuriem mums ir kaut kas jādara, kuras ir kaut kā jālabo, kuras ir kaut kā jāmaina, ka viņi mums ir noderīgi, ka viņi mums kalpo kādu laiku, un tad, kad vairs nekalpo, tad mēs viņus tur izmetam kaut kā. Manuprāt, tā ir tā trīsvienības reformācija, tā ir tā apziņas un ticības revolūcija, kas mums tā priekšā. Tā senā un iedomājums tik ļoti jaunā. Tā apziņa, ka piepeši to aptver, ka viss, kas ir, pastāv mijiedarbībā. Tāpat kā tie trīs ir mijiedarbībā viens ar otru un attiecībās, tā arī vispārējais, kas ir. Viss esošais, kas cēlies no Dieva, viss esošais, kas cēlies no Dieva, ir Kristus miesa. Un tai patiešām ir daudz locekļu, sākot no ātomiem un beidzot ar galaktikām, sākot ar skudrām un beidzot ar cilvēkiem. Un trīsvienība ir nevis kaut kāds objekts pie galda novikts, bet viss esošā likums, modelis, visa, kas nāk no Dieva, šī pirmavota šifrs, neredzamais esības musturs un struktūra. Lai mēs varētu to saprast tuvāk, mēs varam iedomāties līdzību ar cilvēku ķermeni. Nu, beigu beigās Jēzus ir cilvēks, un varbūt tāpēc viņš ir cilvēks, lai mēs varētu saprast to pašu būtību. Jo redziet, mūsu ķermenī viss atrodas mijiedarbībā. Katra lietiņa mūsu ķermenī ir atkarīga no visām pārējām lietiņām. Katrs ir atkarīgs no katra. Un ja mūsu ķermenī parādās kaut kas autonoms, kaut kāds no visa pārējā atdalīts objekts, nu tad, ziniet, tas ir svešķermenis. Tad tas ir visnotaļ skaidrs, ka tas traucē tai mūsu ķermeņa plūsmai, tai dzīvībai, tam veselumam, tai veselībai. Un kādreiz mums izdodās to svešķermeni kaut kā lokalizēt, kaut kādu dzēlu ieliek vai kaut kas tur palicis, viņš tur stāv. Mūsu ķermenī viss ir savīts kopā ar visu un atrodās attiecībās. Kaut kur vasīja tādu interesantu novērojumu, ka kad cilvēks nomirst viss uzreiz, proti, kad pienāk nāve, tu uzreiz uzzini visas ķermeņa daļas, pat viss sīkākās, un beidz darboties. Cilvēks piedzimst kā viens veselums un nomirst kā viens veselums. Tomēr pa vidu, tai piedzimšanai un tai nomiršanai, cilvēkam ir liels grūtības šo veselumu apzināties un savu dzīvi dzīvot ar ticību, ka gandrīz viss, kas notiek un kas ir, ir savu veidu vadība, veselums. Tās grūtības ir ar to, ka cilvēku veselums neatrodas līdzsvarā. Un tam ir savi iemesli. Jo atšķirībā no pārējās radības veseluma – sūņa, kaķa, klīns, puķis – cilvēka veselumam ir jābūt apzinātam. Mūsu pestīšana nevar būt neapzināta.
tāda automātiska. Mums tā ir jāapzinās, pēc tās ir jātiecās, tai jāuzticās. Tā ir tā pieaugušā cilvēka, ne tā bērna dabiskā mīlestība, uz kuru mums ir jātiecās un to jāgrib un tajā jāpraktizējas. Ir kaut kāda mīlestības apzinātība, šī veselumu apzinātība, kas tiecās izplesties. Dievs grib, lai mēs apzināmies viņu, lai mēs uztveram kaut ko ļoti būtisku no viņa. Viņš neapmierinās ar to, ka mēs nostātam viņa bildi, pie kuras pienākt. Viņš neapmierinās ar to, ka mēs redzam viņu kā objektu, viņš grib, lai mēs viņu meklējam, lai mēs saprotam, kas viņam iekšā, šīs attiecības, šī plūsma. Viņš grib, lai mēs viņu apzināmies un lai mēs arī apzināmies sevi. Un šī apzināšanās ir tāda pamošanās, tāds lielāks redzīgums, tāds lielāks autentiskums. Kopējā toņa saklausīšana visā esībā. Jo trīsvienība mums māca, ka mēs skatāmies uz tiem trim, kaut vai Rubļova ikonā. Tā trīsvienība mums māca, ka visam esošajam ir viens tonis. Viens tonis. Esība, pasaule, cilvēks, dievs, tā nav tāda kakofonija. Jā, tas viss ir kā tāds koris, kurš mācās jaunu dziesmu. Sākumā vēl tur iet tā kā iet. Neviens vēl nezina savu balsi, katrs velk tur kaut kā. Bet ja viņi ilgi mācās un viņi ir pietiekoši mērtiecīgi un centīgi, tad pamazām veidojās kaut kas tāds, kas ir kā viens veselums. Bet vai tas tā notiktu, ir jāmācās pieskaņoties, saskaņoties, dzirdēt citus, apzināties savas kļūdas un arī mazliet tā kā tāda centība nedaudz un vēlēšanās mācīties, nu vispār kaut ko iemācīties. Un tie ir tādi gan rizvaiti tādi kā kristīgās ticības tādi. Ka tādi ieteikumi vai vispār kā tas var tā būt, kā cilvēki var dzīvot kopā. Un beigās tu esi iemācījies to savu balsi un tu esi daļa no tā kora un arī tu saproti, ka neviens jau nezin visas balsis, izņemot varbūt diriģentu. Tu zini tikai savējo un ar to pietiek. Trīsvienība ir viss esošām uzturs. Tā māca mums to toni, kas skan it visā. Visā radībā, visā matērijā. Un Kristus kļūst cilvēks. Viņš kļūst miesa. Un tāpēc tas virziens ir ļoti nepārprotams, ka mēs varam garīgas vietas iepazīt tikai caur pasauli. Tikai caur materiālo pasauli, caur ķermeniskumu. Kādreiz mēs mācītāji savā starpā esam diskutējuši par to, kā jānotiek kristībai, kad kristība skaitās. Un interesanti, ka viens no ļoti būtiskiem elementiem ir tas, ka kristība ūdenim ir kaut nedaudz jānotek. Citiem vārdiem, tam ūdenim ir mazliet jāplūst. Nepietiek ar to, ka mēs apsapinam matus vai nu, vēl trakāk uzvēkam krūzīt uz galvas. Nu, tur arī ūdens taču. Bet ūdenim ir jāplūst. Tā ir tā senā tradīcija. Ūdenim kaut mazliet ir jābūt dzīvam. Un šī plūšana, šī ūdens notecēšana, tā vēstī, cilvēks tiek kristīts nevis tikai Jēzus vārdā, bet attiecībās. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Turpat Dievs nemaz netiek pieminēts. Cilvēks tiek kristīts attiecībās. Jo ūdens ir šo attiecību metafora, Dieva metafora. Ūdens ir kaut kas no zemes, kaut kas no gaisa, kaut kas no radības. Ūdens, kas ir svēts no sākuma, nevis no kādiem vārdiem, kas pār viņu tiek teikti, vai vietas, kurā viņš tiek nolikts, bet kristība ūdens mums atgādina par visa esošā svētumu,
par pasaules svētumu, ka viss ir svēts. Ūdens, jo tur, kur ir ūdens, tur ir iespējama dzīvība. Ne jau vēl galvenais, ko meklē uz citām planētām, ir ūdens. Ja tur atrast ūdeni, tad būtu skaidrs, ka dzīvība ir iespējama arī tur. Tāpēc tajā ceturtajā vietā tur iekortuvējas ne tikai kāds cilvēks, bet tā ir vieta visai radībai, visai Dieva radībai. Ne tikai cilvēks, kurš pieprasa dievišķu un cilvēcisku cieņu, bet arī radība. Nevelti radīšanas stāsts, jau pat tas otrais, tas nepilnīgais, tas labojamais, kur Ādams tiek radīts no zemes pīšļiem, pat tas saka, ka tad, kad tika radīts cilvēks, tad nākamais solis bija, ka Dievs rādīja Ādamam dzīvnieks un Ādams deva dzīvniekiem vārdus. Bet dot vārdus nozīmē dot cieņu. Ja mēs kādam dodam vārdu, kādai Dieva radībai vai radībai, tad mēs dodam tam cilvēcisku un arī dievišu cieņu. Ādam dotie vārdi ir tie vārdi, kā mēs dodam vārdus cilvēkiem, vai mums dargiem un tuviem dzīvniekiem, vai kaut kam, kas ir no radības. Jo ja mēs kaut kam dodam vārdus, tad tā ir tāda zīme, ka mēs vēlamies tos līdzās sev redzēt vienmēr, atrasties ar tiem attiecībās. Mēs dodam vārdus, nevis nosaukumus, starp vārdiem un nosaukumiem. Ir liela atšķirība. Un vai tad arī tuvāk Bībeles noslēgumam apustuls Pāvils neapgalvo, ka visa radība no iznīcības verdzības tiks atbrīvota Dieva bērnu godības pilnai brīvībai. Tie ir ļoti neprasti vārdi, kuri, ja mēs viņos rūpīgi ielasāmies, mēs izlasām, ka visa radība reiz kļūs par Dieva bērniem. Visa radība tiks atbrīvota Dieva bērnu godības pilnai brīvībai. Patiesībā radība pastāv, lai uzņemtu sevī šo dievbērnību, lai uzņemtu sevī šo trīsvienību, lai rastos kopība, kurā trīsvienība būs savienojusies ar radību, bet radība ar trīsvienību. Kā raksta kāds teologs, višis visums, zvaigznes, mums virs galvas, meži, putni, kukaiņi, upes un akmeņi, visi tin viss, kas pastāv, pārveidojas un kļūst par svētās trīsvienības templi, un mēs mītam plašā namā, kā viena ģimene. Ieži, dzīvnieki un cilvēki kopā ar tēvu, dēvu un svēto garu. Ne tikai cilvēks ir dzimis no svētības, bet arī viss radība. Ne tikai cilvēks ir labs pirms visa, kas viņu samuģina, samežģī un samaitā, bet arī visa radība ir laba un svarīga. Tas, ka Kristus nāk pasaulē, tas aicina mūsu cieņu visa radības priekšā. Arī mums nebūt par radības tiesātājiem un vērtētājiem, bet glābējiem. Ne tikai cilvēki, ne tikai nedzīvi dzimušie bērni, sabiedrības atstumtie un iztumtie, necienītie, dehumanizētie, bet visa radība no dzīvniekiem līdz visam, kas ir radīts. Pieprasa savu cieņu. Un beigu beigās, vai tas nav tas, ko reiz jau piedzīvoja apustuls Pēters, ka Dievs viņam rādīja visvisādas kustoņus un lopus un teica, ko Dievs ir šķīstījis, to nesauc par apgānītu. Tā kā viss šis stāsts nav tikai kāds ultramodernais eko garīgums, bet gan pirmo kristiešu liecība. Un tur ir jāpiekrīt, ka ja mēs to būtu ņēmuši nopietni, tad visa mūsu vēsture, arī mūsu laikmets, visa baznīcas vēsture būtu daudz citādāk. Ja mēs nopietni ņemt vērā to, ka iesākumā bija attiecības un attiecības kļuva redzams Jēzū, un to, ka svētais gars ir attiecības starp tēvu un dēvu, kas mums tiek nepilnīt dāvāts, kas mūs aptver, kas mūs ietver, un ka šīs attiecības atklājās ikvienā veidā un izpausmē
tajā, kas ir patiesi labs un skaists, katrā veidā kā materializējās mīlestība. Un vai tas nav tas, ko mēs arī dziedam kādās mūsu dziesmu grāmatas dziesmās, ka viss, kas ir, viss, kas eksistē, teic Dievu godu. Tas nozīmē, ka viss ir svēts. Viss var mūs mainīt, viss var mūs ietekmēt, viss nodara Dieva darbā, pat mūsu kļūdas un grēki. Viss nodara, nekas nav vieks, nekas nav atmetams, visam ir nozīme, pat nāve. Katrā vissīkākajā detaļā ir pamanāms gars. Un kad šo domu lasēju, tad atcerējos, ka viena no tādām pirmajām reliģiskajām, garīgajām, toreiz jau man likās tādu ļoti īpatnējām pieredzēm, ko piedzīvoju vēl skolas laikā, kad man bija kāds 16-17 gadi, bija kaut kas līdzīgs. Jo kādu rītu, ejot tumšā ziemas rītā uz skolu, es uzmanību pievērs kādam nosarmojušam kokam, kas zvīguļoja ielu vatērnu gaismā. Nezinu, kas man lika apstāties, bet es apstājos un skatījos un piepiešies redzēju katra tā sārmas gabaliņa šajā kokā. Tas viss šķita tik dzidrs, ka likās ieskatos koka iekšpusē. Katrs mazākais sārmas gabaliņš atspoguļoja kaut ko svētu. Šķita visa esība šajā kokā. Šis koks ir pati esība, kas multiplicējusies visā pārējā, kas vien ir. Bija tāds sajūta, it kā es būtu atklājis pašas eksistences kodu. Šis koks bija kā paša svētā gara templis. Tajā bija viss. Un tajos rītos, kad atkal un atkal gāju garām šim kokam un apstājies vienkārši ar milzīgu bijību tajā skatējos, varbūt tieši tur sākās kaut kas, kas visu manu mūžu ir tikai audzis un kāpinājies. Varbūt tā ir ticība. Jā, tā to varētu tiešām nosaukt. Āmen.